Vai domani tirdi, atversavo sirdi. Atver acis vaļā, atver ausis vaļā. Vai tu mani dzirdi? Mani sauc Agnese, tā ir Marika un Guna. Mēs esam no mūsu asociācijas, pārstāvam šodien trietā. Un mēs šajā akcijā piedalāmies jau trešo gadu. Mēs savu pienesumu šodien, tas ir kompjuter galdiņš, kurš stāvēja mūsu Go Blonde asociācijas ofisā, uz kura ir atstāti arī daži bērniņi, kas pie mums viesojās. Tad mazas atzīmītes, kuras mēs netīrījām īpaši, jo tā ir tiešām bērniņa. Smuka soma. Enerģija. Jā, tās somas valdi, tās gan nē. Tās mēs nevaram vēl šobrīd. Bet tur ir kafijas automāts un gultasveļa un vēl vieļa un visādas vajadzīgas lietas, bet es gribu teikt tikai to, ka mūsu meitenes, asociācijas meitenes vēl arī rīt un parīt pievienosies un atvadīs visu, ko viņas varēs atrast. Bet jāsaka, labā ziņa tāda, ka, piemēram, pārskatot savus krājumus, es sapratu, ka tik ļoti labi, ka var atbrīvoties, nevis atbrīvoties, bet uzdāvināt un tiešām mēs dzīvojam un krājam pārāk daudz lietu un ir iespēja, ka tās ir vajadzīgas kādam, tas ir vislabākais, jo tiešām bieži vien tas, kas tev nav vajadzīgs, var sagādāt lielu prieku un atbalstu un atslūk kādam citam. Paldies!